Latvijas basketbola valstsvenība ar zaudēm pret Kanādu ir pabeigusi apakšgrupu turnīru, bet debijas reizē pasaules kausā ir izdevies sasniegt turnīra otro kārtu. Šobrīd Džakārtas esam sazvanījuši Latvijas basketbola valstsvenības treneri Ārtūru Visocki Rubeni. Labs rīts, Ārtūr! Čau, čau! Zaudējums otrajā puslaikā, ja tā varētu rezumēt, bet kādas pašiem ir atziņas pēc vakardienas spēles? Manuprāt, diezgan ilgu spēles laiku turējāmies iekšā spēlē, un tas bija galvenais uzdevums pret spēcīgajiem pretiniekiem. Jo tu ilgāk turies spēlē, jo tu esi tūlumā, viņiem vairāk rodās tas spriedze, un arī viņi sāk kļūdīties. Mums izdevās izcils sākums, bet nu, jāatzīst, ka laikam beigās pietrūka fizisko resursu, lai noturētu uz precīzu spēles plānu izpildi un arī nedaudz pievilu precizitāti no distances. Jā, tieši no distances redzējām, ka Kanāda otrajā puslaikā aizgāja pa priekšu. Kurš bija tas varbūt lūzuma brīdis, kad vairs neizdevās apturēt viņa precizitāti? Jo šķietim pirmajā puslaikā labi tikāt ar šo uzdevumu galā. Nu jā, mēs nevaram nosakt viņiem tādām komandām kā Kanāda. Mēs nevaram nosakt visu, līdz ar to mums bija mūsu uzdevums pirmajā puslaikā bija un vispār spēlē neļaut ieiet viņiem sodu laukumā, neļaut aizskriet ātrajās pārējās. Diemžēl otrās ceturtdaļas beigu daļā viņiem tas izdevās, viņi atgriezās spēlē, bet mēs parādījām raksturu arī trešajā ceturtdaļā, kad nokļuvām iedzinējos, manuprāt, ar 10 vai vairāk punktiem spējām atspēlēties, nokļūt līdz -3 un dabūt arī divas principā labas aizsardzības, kuras nepārvērtām punktos uzbrukumā. Līdz ar to tas arī bija tas izšķirošais tāds brīdis, ka mums neizdevās varbūt līdz galam viņiem viņus salaust tur, pāriet varbūt aiziet priekšā. Jā, un viņi atkal atrāvās, un tur jau vairs nepietika spēka otrajam tādam atspēlēšanās mēģinājumam. Šķietim neliels rūgtums par šo zaudējumu, bet ja mēs esam objektīvi, tad pirms turnīra neviens nevarēja paredzēt, ka Latvija tik veiksmīgi iesāks arī savu debijas pasaules kausu, pārliecinoši uzvarēt Libānu, uzvarēt Franciju olimpiskajai vicečempioni. Noteikti vērtējums ar augstu vērtējumu Latvijas basketbola valstsvenības sniegums. Kādas pašiem ir tā sajūtas un atziņas par grupu turnīru? Pārsteiguši esat paši sevi? Nē, nu mēs vienkārši ļoti nopietni gatavojāmies. Kā treneris arī uzsvēra mums, ka mums pasaules čempionāta fināls jau ir pirmā spēle. Ja? Un tas nav tā kā citas komandas, varbūt ceņi tur iespēlējās, kaut kā tur viens zaudējums, kāds uzvaras tiek tālāk, un tad ar kāpina to spēles kvalitāti. Mums jau no pirmās spēles bija jādemonstrē labākais sniegums, to mēs arī darījām, tāpēc bija ieguldīti milzīgas pulses sagatavošanās procesā, nu, es teikšu tā, mūs šeit respektē jau, un tas jau ir svarīgi, mēs jūtamies piederīgi šim līmenim, un mēs parādām, ka ar savu spēles stilu mēs varam cīnīties ar jebkuru pretinieku par uzvaru. Arī vakardienas spēlē tā ticība bija, ka mēs varam to izdarīt, lai arī uzvārdi varbūt pretī runā ļoti skaļi. Tā kā, nu, esam pierādījuši, ka esam tiešām pārstāvam labi šeit Latviju un Latvijas basketbolu. Viens no turnīra apspriestākajiem spēlētājiem Latvijas valstsvenībā ir Ārtūrs Žagars, un arī viņa epizodes arī vakardien lika runāt gan komentētājiem, gan basketbola apskatniekiem. Pašam bija pārsteigums, ka Ārtūrs tik pārliecinoši varētu uzņemties saspēles vadītāja pozīciju un arī attiecīgi ar tik pārliecinošām darbībām izcelties. Es domāju, liels nopelns ir tam, ka treneris viņam uzticās. Ja, un tu pats zini, ka jebkuram cilvēkam tā uzticība ir svarīga just, ka tu viņu saņem un Ārtūrs to jūt. Un šobrīd viņš demonstrē principā to pašu, ko viņš pirms vairākiem gadiem varbūt jaunatnes līmenī. Ja, U18 čempionātā demonstrē, ja, to pašu viņš šobrīd ir pārnest jau atkal uz pieaugušo basketbolu. Viņam aizēja laiku, lai sakārtotu savu ķermeni, savu veselību. Un man ir milzīgs prieks, ka viņš šobrīd arī spēja parādīt savas labākās īpašības šādā līmenī. Ja, tā kā cerams, ka tas ir tikai solis tāds, reāli. Mēs jau gaidījām varbūt iespējams pāris gadus atpakaļ, bet katram tas ir savs ceļš ejams, un viņš to ir nogājis līdz šim brīdim, un tagad ir gatavs parādīt gan ne tikai Latvijai, bet arī visai pasaulē. Tā kā man tiešām prieks par viņu, bet arī liels uzstāvs jāsaka trenerim Lukam, ja, kurš viņam uzticās.
Jā, nu Arturs ir izpelnījies ne tikai atzinību no basketbola ekspertiem, bet arī no faniem Indonēzijā. Šķiet, viņam ir savs fanu pulks. Kā no spēles uz spēli izjūtat vispār uzmanību, kas tiek pievērsta jums varbūt no medijiem, no varbūt citām komandām, vai tas ir ar katru dienu ar vienu izteiktāk jūtams? Ne, nu, tas ir patīkami, protams, ka runā par basketbolu un ka runā par mums. Un es domāju, ka mēs jau to arī nopelnam ar to savu, nu, gan ne tikai rezultātu, bet arī atdevi, pašatdevi laukumā, ja, ko puiši parāda. Bet, protams, tas, kā mums te jūt līdzi un cik daudz ir atbraukuši latvieši, tas ir, pieņemsim, spēle pret Franciju pie tukšām tribīnēm. Es baidos, ka varēja arī tā nebeigties, kā viņi beidzās tagad. Un arī vakar, neatkarīgi kāds bija spēles, gala iznākums, tribīnes bļāva Latvija, Latvija. Ja, tā kā, nu, atmosfēra ir fantastiska, tiešām sajūta, kā spēlēt mājās. Un interesanti, ka ar katru spēlē aizvien vairāk Latvijas krekli parādās ne tikai latviešu mugurās, bet arī vietējo iedzīvotāju, kā jau tu teici. Turnīra otrā kārta, varbūt reti kurš vispār no citiem varbūt basketbola apskatniekiem sagaidīto no Latvijas, bet Latvija to ir izdarījis visnotaļ augstvērtīgs sniegums. Pretī nāk Spānija, Brazīlija vai Kodivāra, visticamāk Brazīlija. Ko paši skatāties un kā vērtējat nākamā posma spēles? Nu, pirmkārt, jāiet soli pa solim. Pirmais jāsagatavojas atkal pēc iespējas labāk Spānijas spēlei. Ļoti spēcīgs pretinieks, pilnīgi savādāks nekā, pieņemsim, Kanādas komanda. Jā, ar ļoti izteikti tādu savu spēles stilu. Jau esam ieguldījuši lielu darbu, lai pirms tam sagatavotos, tagad ir jāpieslīpē detaļas. Un tāpēc pirmais ir soli pa solim. Bet, protams, uzdevums ir nav vienkārši izcīnīt divas uzvaras. Bet, nu, mēs esam uzstādījuši sev, ka mēs gribam aizbraukt uz Filipīnām, ja, un cīnīties izšķirošajās spēlēs. Tā kā, nu, kā nekas nemainās gatavojoties šim pirmajām spēlēm, arī tagad maksimāli strādājam, lai komanda varētu parādīt labāko sniegumu. Puiši šodien strādā pie saviem ķermeņiem, ja, menedžē šitā, savus ķermeņus, atjaunošanās, treneri. Iegulda laiku video treniņos, video analīzē un tā mēs kopā strādājam. Zināms, ka Dairis Bertāns traumas dēļ vairs nevarēs palīdzēt Latvijas valstsvienībai un esam palikuši 11 vīru sastāvā. Ja palūkojamies aizvadītajās trijās spēlēs, tad sešiem spēlētājiem spēles laiks ir virs 20 minūtēm. Savā ziņā tāda šaura rotācija vai plānots arī saglabāt šādu pašu pieeju vai tomēr esat gatavi varbūt nedaudz atslogot esošos līderus vai paliekam pie esošā plāna? Zin kā, tas maiņas un rotācijas vienmēr nosaka, ne jau iepriekš mēs kaut ko tādu izdomājam tik precīzi, bet nosaka spēles gaita, kaut kāda atsevišķais individuālais sniegums laukumā. Ja? Tā kā es domāju, ka visiem ir jābūt gataviem ieiet spēlē un palīdzēt komandai. Un, manuprāt, arī komandas sastāvs to atļauj darīt. Kā mēs redzējām, Arturs Kurucs iepriekšējo spēli iesāk ļoti veiksmīgi. Ja? Tāpat tās arī Aigars Šķēli palīdzēja arī spēlē pret Kanādu veiksmīgi ielausties soda laukumā. Tā kā es ticu katram spēlētājam un mums nav tā, ka mēs tikai šādi ar sešiem spēlēsim. To nosaka katra spēle individuāli un atsevišķi. Un mums, protams, vajag vēl palīdzību no soliņa. Un sarunas beigās gribēju pajautāt, kā izdodas noturēt šo pozitīvā varbūt tā noskaņojuma, kad ir īsts turnīrs, atbildīgas spēles caur dienu, bet kā kopumā izdodas spēlētājiem varbūt komandai tieši novērst tās domas un varbūt kaut kādā brīdī, ja ir iespēja, protams, nu, pavērst to skatu nedaudz uz citu pusi? Vai visu uzmanību vienkārši ir tikai uz turnīra spēlēm? Ne, zin kā, ir citām komandām, varbūt kā Francija, Kanāda, tas ir ierasts kaut kas, ja, būt šajos turnīros tur un spēlēt. Un tad viņi, nu, bet mums tā ir īpaši, ja, tas ir īpašs notikums, un līdz ar to mums nav ne jāmotivē vienam otru, ne arī kaut kā speciāli tur jāatpūšās vai savādāk. Mēs vienkārši mēģinām iet katru dienu kā atsevišķu tādu notikumu. Tajā dienā ieguldīt gan darbu sagatavoties nākamajām cīņām, izanalizēt iepriekšējās, gan arī nedaudz atpūsties, paskatīties, kas notiek apkārt. Tā kā tas process ir ļoti, ļoti mērķiecīgs gan no trenera puses, gan arī pilnībā no spēlētāja puses. Tā kā esam pilnīgi un ar 100% darbā. Baro labi, viss kārtībā ar viesnīcu un esat gatavi spēlēt.
Jā, apstākļi ir izcili. Nu, augstākais līmenis, pasaules kauss. Es skatos, jums līst lietus, mums ir skaidrs debesis, foršs baseins, pie kura var apsēsties un strādāt. Tā kā ēdiens pa pilnam. Jā, paldies, Raimond, mums ir izcili apstākļi. Nē, nu prieks, un tad jau tiekamies jau pēc nākamajiem spēlēm, jau nākamais pārbaudījums pret Spāniju. Paldies, Artūr, par šo sarunu. Artūrs Visockis Rubenis, Latvijas basketbola valstsvienības viens no treneriem, rezumējām īsumā aizvadīto grupu turnīru un jau Latvijas sasniegus otro kārtu un pirmā spēle jau pret Spāniju pirmajā.